Čau visiem, kur nāk šodien laivā. Man liekas, laivs nav kaut kāda mēnesis bijis, vai ne? Šodien parunāsim par foršu lietu, ko es esmu pamanījis ceļojuma laikā, par to, ka mēs domājam tikai par nākošo 24 stundu vai par īstermiņu labumu, un tātad par to, vai mums ir ieradums, vai arī mums ir kaut kādas karmiskās lietiņas. Un tie, kas ir varbūt pirmo reizi šeit, čau, mani sauc Monta, šobrīd atrodos Šrilankā, un parunāsim par mindsetu, vai nu tie ir ieradumi un vecie visi karmiskie apļi, vai arī kā mēs no viņiem iztiekam ārā, un kas ar kā vispār rīkoties, vai ir tāda lieta kā karma. Es stāstīšu no savas pieredzes, no tā, kā es izprotu lietas, jūs varat droši komentēt. Pirmais jautājums, kas man ir no jums, kurš tic, ka ir karma, kad ir kaut kādas noteiktas, tā kā, ka tev ot šādi dzīvē būs, ot tā ir tava karma šo piedzīvot, vai tur smagas attiecības, vai tur grūta bērnība, vai es nezinu, ko mēs vēl te sakam, nu, parasti par karmiskajām attiecībām, jo, kad jā, ot šitās manas karmiskās attiecības. Tie, kas šobrīd ir klātienē, vai arī tie, kas pēc tam atkārtumā skatās atrakstat, vai jūs arī ticat karmiskajam, ka jums liekas tāds, jā, nu, mums ir tur kaut kas dzīvē ieplānots, un tā, nu, mums ir jāizdzīvo, un dažam ir smagi, un dažam ir grūti. Tā, ķeramies, vērsim pie ragiem, es izstāstīšu, ko es viņai atbildēju, un tad es pastāstīšu par saviem novērojumiem ļoti spilgtiem šeit uz vietas Šrilankā, kur tomēr dzīves līmenis ir mazliet citādāks nekā mums, kur tādas lietas kā kaut pašizaugsme, sevis attīstīšana ļoti lielai sabiedrības daļai, nav tomēr pieejama tīri līdzekļu dēļ, jo viņiem ir jāstrādā, ja? Un nav laika tādai lietai kā kaut ko tur aiz sevis, jā. Nu, tā, ko es viņai teicu, tādas smieklīgas tiešām, nu, piemēram, ir sieviete un viņai ir vīrs dzērājas, ja, es teicu, nu, tiešām tādus episkus variantus, ja, bet arī es tāds esmu redzējuši. Agrākos laikos bija, nu, ģimenes draugi kaut kādu, viņi saka, jā, un man tas vīrs un tāds, bet tā jau man tāda arī tāda karma, un zini, nu, es tā, nu, jādzīvo tāds un jāsadzīvo un tā. Nu, redzat, kas te ir karma? Karma ir tā, ka tev liekas, ka tu to vīrieti izglābs no kaut kādas dzēšanas, un tu nekad neko nemaini sevī. Tev ir tā problēma, un tu gaidi, kas ir šeit, lūdzu, paņem man šodien, tu gaidi kaut kādu mesiju, kaut ko, kas tevi izglābs. Un šeit mums ir jāpaskatās, ja mēs gribam uz sevi reflektēt, o, ne, es jau neesmu attiecībās tur ar kaut kādu šausmonu vai ar kaut ko, ja, bet paskatāties uz daudzām savām dzīves daļām un tiešām tādām sadaļām, uz karjeru, varbūt uz ienākumiem, uz attiecībām, uz savu veselību, ja. Paskaties, vai jūs gaidat, tā kā slepus, ja, nu, tā kā es negribētu atzīt, bet īstenībā es gaidu, kad mani kāds izglābs. Nu, piemēram, attiecībās, jā, sievieti var izglābt vīrietis, kurš atnāks un sakārtos tavu dzīvi un teikšņi uzūst māju un skaists dārsts, bet tu pati dzīvo, es nezinu, īrētā mājas daļā un tavs dārsts ir aizaudzis šobrīd, bet tu gaidi, kad viņš tev izglābs. Es atkal lietoju tādas baigos salīdzinājums, bet lai jums paspilknās, ja. Vai, piemēram, veselībā mums liekas, kad ārsts mūs izglābs, ja. Ka nevis veselība mums ir jāņem pašiem savās rokās un ir jāsporta un jāda veselība, bet nē, es varētu iet uz maķīti katru dienu un vispār sēdēt pie Netflixa un tad bļāvienas stulbais dakters man vispār neko nevar pateikt, ja. Ir, protams, daļa, kur ir forši, nu, kā mums vajag dakters un mums vajag speciālists, lai mēs varētu sevi forši sakot, bet es runāju par pašu pamatiņu, jo naudā mums liekas, ka valsts mums visu laiku apzog, jā, mums liekas, ka, oh, jā, un ja tur tas nodoklis būtu mazāks, tad noteikti mana dzīve būtu daudzreiz vieglāk, un es gaidu, kad būs tā jaunā valdība, kuru, nu, atcels man tos visus, kas man te smagumi ir, jā, riņķī virsū. Nesaku, kad nodokļi ir viegli, bet paskatāties, tiešām uzdod sev šodien jautājumu, tie, kur sēž varbūt ar kladītēm, ja, kur tu gaidi, ka tev izglābs. Un te es tūlīt pastāstīšu, kāda ir Šrilankas situācija. Šrilankā šobrīd ir, viņam, man liekas, ir kontā palikuši 50 miljoni, domāties, pirkšu valsts, nezinu, pēdējās dienas ziņām neesmu sekojis, bet valsts ir uz bankrota robežas, degvielas cenas, man liekas, ir pacēlušās divreiz vismaz, tāpatā viņas ir uz puslētāks nekā mūsējās. Ir nenormāli garas rindas, cilvēki ir dusmīgi un protesti bija baigi, ja viņi aizgāja nodedzināja premjerministra māju, izdemolēja pāris viņiem tādus īpašumus svarīgus, ja. Nu tādi normāli aiziet nodedzina, tur bija premjerministram Rolls Royce un visādas luksus mašīnas, vienkārši aiziet nodedzina, ja, ritī brutāli pa tādu dzīvniecisko. Nu, bet, piemēram, mums šeit, kamēr mēs turistojam apkārt, ja, es pamanīju vienu tik spilgtu iezīmi, jo es Šrilankā biju pirmo reizi pirms 15 gadiem.
tie homestei vai tās nu, viesu mājiņas, ja, kur, piemēram, tu atbrauc un pie ģimenes uzņem, viņi tev vienkārši istabā izguldi, un tīpaši kalnos vairāk vai tādās, kur nav tik turisti, tik daudz. Man ļoti patīk tādā ziņā, ka tu vari, tā kā, tev ir sajūta, ka tu atbalsti vietējo ģimeni, jo tā nauda nonāk uzreiz viņiem, jo hotelē tomēr ir daudz darbiniekam izdalās tā alga, ja, ko tu tur atnesi tos savus 20-30 eiro varbūt pa to istabu. Un viņi visi kā viens turistiem, mums šausmīgā valdība, mums visi korupcija apzog mūs, tālāk ir, protams, vainošana, ka Ķīna viņus ir izpirkusi, kaut kas par Indiju arī tur, nu, viss ritīgi apkārt. Un ko viņi gaida? Šrilankie šobrīd ļoti gaida, kad kāds no ārpuses viņiem palīdzēs. Un es neesmu ne ekonomists, ne politiķis, kurš par to ļoti var runāt, bet es redzu to cilvēku attieksmi, ka viņiem 15 gadu laikā nav mainījusies agrāk, ka viņi arī teica, ka viņiem ir ļoti liela nabadzība, viņiem ļoti mazas algas, ja tas 15 gadu apakaļ. Pa tiem 15 gadiem, kopš es pēdējo reizi īstenībā biju pirms 5 gadiem, bet pirmo reizi pirms 15 gadiem, ja, tās homestay, ja, vai tās mājas, kur viņi nu, uzņem viesus, ja, laukos, viņas nav mainījušās. Viņi nav aizgājuši, notīrījuši logus, izberzuši savas toaletes, ja, vai kaut ko tādu. Viņi ir vienkārši dzīvojuši, kā dzīvojuši, un viņi ir gaidījuši, kad nu viņus kāds izglābs, kad nāks tā, nu, viņiem visas ticības, ja, kad nu nāks, kur svētais kaut kāds cilvēks, ja, vai izglābējs, un tad nu viņiem būs, un tad viņiem būs pārpilnība, bet tajā laikā, lai paņemtu tā kā lupatu un bišķiņ patīrīt, nu, 15 gadus nav īsti sanācis laika. Bet rekur ir ārzinieks, un viņam, protams, viņam vairāk naudas, vai ejam prasam, un viņš noteikti mūs kaut ko bišķiņ izglābs. Un kas te ir? 24 stundu domāšana. Nav nekāda tāda, kad es uz priekšu vai kaut ko, tas ir tikai tagad tevi ritīgi, nu, šobrīd uz brītiņu, rekur, mēs tev ritīgi paprasam daudzreiz vairāk naudas, ja, un tad, nu, mums būs. Bet cik tev, ja tu paprasīsi mani $2 vairāk, cik tev ilgi tas palīdzēs? Tā kā es saku 24 stundas, un te ir akā mēs, ko mēs varam veikt tādu refleksiju par sevi. Tas lietas, par ko es sūdzos, un ka man kāds izglās, rekur, tas īpašais gadījums, Eiropas grants, arī viens īstenībā bija labs, mēs ar foršu, ar klientu privātajā zvanā vienreiz izrunājumu, viņi teica, nu, man it kā tur piedāvā, ka tur Eiropas Savienības tas grants, jā, un tā, mēs varētu ar viņu uztaisīt, man liekas, tur bija studija jogas vai pilots vai kāda, un mēs apsēdāmies, un lēnā garā es teicu, vai izrēķinam, paskatamies, vai tas ir īstenībā izdevīgi, vai arī tas ir tāds, hops, man liekas, ritīgā labā ideja, viņi man tagad izglābs, man iedos tur 2000, lai es uzsāku to savai studiju, un tev pēc tam ir 3 gadi jāstrādā, lai to atpelnītu, ja, un vispār izdevīgāk ar to pašai sākt. Un vai mēs arī, kur mēs savā dzīves jomā esam tādi, davai, ātrais kurss, ja, ātrais kurss, un es būšu ritīgais, visu sapratīšu par naudu, visu sapratīšu par attiecībām, visu sapratīšu par mindset, visu. Tas ir reāls dzīves ieguldījums. Tas ir ritīgs dzīves ieguldījums, ja? Un paskatieties sev tām dzīves jomām, kur jūs ejat uz ātro ieguldījumu, kur jums liekas, davai 24 stundu rezultāts, ja? Un tāpēc tāda lieta kā karma, ja? Mums jau rekur sākumā komentēja, citi teica, ka jā, teica, ka arī nē. Protams, ka tev būs karma, ja tu domā 24 stundu tikai tādā, hops, šodien ātri aizies šito nopelnīšu. Protams, tāpēc 24 stundām izbeidzās vienalga, vai arī tas ir, piemēram, tu aizvien skaties kaut vai motivācijas video, tev uz 24 stundām ir, jē, ritīgi, tu vai malcam, es esmu zirgā, ja, blokus skatīties, iet uz terapiju, oi, nē, tas ir pārāk ilgi, tas tur mēnesi aizņem, oi, tas pārāk dārgi, tas tur ritīgi, nē, tu nevar, tas ir 3 mēnešiem, nē, bet vai es labāk ātri šo paskatīšos to vienu 10 minūšu video, viņš man iedvesmos, un ko tālāk, kas būs rīt no rīta? Atkal tas pats vai ne? Atkal 10 minūšu video. Un tad tas ir savas 10 minūtes močī, bet tu beigās nekur nenonāc. Jo tu dziļāk neskaties iekšā, jo nepaskaties, fuck, es dzīvē visu laiku gaidu palīdzību no ārpuses. Vienalga atzīt to vienkārši. Es gaidu, ka man princis baltā zirgā izglābs, es varēšu būt mājasēmniec, man būs viss nodrošināts, būs skaisti bērni, brīnišķīgs dārs, jā, un perfekts mīļotais un skaistas Instagram bildes. Super, amazing, jā. Kāpēc, ka nevēlēties to, ka tu to vari pati, un tad tev ir foršs arī tavs kopējais partners, ja, vai arī vienalga, vai tas ir biznesā, vai tas ir veselībā, kāpēc gaidīt uz to, kad ārsts tev izārstēs, kāpēc nesāk pašam, davai šodien friškas, nē, apēdīšu banānu, ja, un pastīties ilgtermiņā, nevis tādā, ja, 24 stundu domā, un es esmu arī daudz ko tādu darījusi. Tāpat tām retrīti, piemēram, arī retrīti ir superīgi forši, tāds kiks, kur tā iedod tādu grūdienu, ja?
Bet darbs tikai sākās pēc tam, kad tu aizbrauc mājās. Darbs, tas, ka tu jogā vai meditācijā sēdi un tu esi om zen, namaste, bitches, rītīgi forši, amazing, superīgi. Bet tas, ja tu aizvien nokāp no paklājiņu un esi real bitch pret visiem dzīvē, sorry, bet tev nestrādā. Un to es jums aicinu šodien vienkārši tā paskatīties, jo es sapratu arī šeit dzīvoties. Tā kā var 15 gadu laikā cilvēkiem nemainās? Vienkārši nemainās, tas ir daļai. Vienkārši nav nekas mainījies. Jā, mēs varam paņemt to, ka viņi strādā, kaut gan es neteiktu, ka viņi baig strādā. Jā. Tas ir atkal tāds dienvidnieku, kā vienmēr ir tāds, karsts, un es arī nevarētu baig daudz droši vien pastrādāt, ja es šeit dzīvotu regulāri. Bet nav nekas daudz mainījies. Nav nekas, nav sakoptāka vide, jā, viņi nav, mēs izbraucām te uz tādu lagūnu, ezeru, jā. Sūds pēc sūda vienkārši tajā kanālā. Man saka, kā jums patīk? Es saku, pilnīgi galīgi pakaļā. Braukt pa miskastu ar laivu. Vienkārši super, jā. Bet nu, tad es tā domāju, es tā labi. Es jau varu tā kā justies, it kā, nu jā, nu viņiem nav naudas, viņa apdzīve un tā. Bet samam pāci, bet taču pudeles var savākt. Jā. Un es zinu, tas ir arī tāds džadžot, es nezinu, viņa dzīves līmeni tāda, bet tā ir uztvera, kā, un mēs arī agrāk tādi bijām, un īstenībā Latvija ļoti daudz tālu tikus, jo es arī atceros, kā mēs grāvus tīrījām no pudelēm, un šobrīd vairs tie grāvi tik daudz no pudelēm nav jātīra, kā tas bija agrāk, vai ne?